Sabiedrības integrācijas fondā lemts, ka Re Baltica jāatgriež ne visas, bet daļa izmaksātā finansējuma projekta šķelšanās tapšanai. Atgriežamā summa aprēķināta par epizodēm, kurās tiek runāts krievu valodā. Pirmajā sērijā vairāk nekā 70% no epizodes dzirdama krievu valoda. Vai tad mēs paliekam pie tā, ka mēs atbalstam saturu tikai latviešu valodā, vai mēs pieļaujam kaut kādas atkāpes? Fondā uzsver, ka finansējums bija paredzēts saturam latviešu valodā. Re Baltica argumentē, ka veidojot dokumentālās sērijas par sašķeltību krievu valodīgo vidū, bez krievu valodas neiztikt, un viss saturs taču titrēts latviešu valodā. Mani sauc Evalds Kalni. Jā, ja jums labi šlaiek. Ты тоже русскоговорящий, да? Абсолютно точно, да. Un šeit arī galvenais strīdu punkts. Sabiedrības integrācijas fonds uzskata, ka bija jāierunā tulkojums, bet Re Baltica uzskata, ka pietiek ar subtitriem. Viņu attieksme, viņu sejas, viņu balsis, viņu toņi. Tas ir dokumentālais kino. Dokumentālajā kino cilvēkiem ir jārunā viņu valodā. Dokumentālo kino nedublē pamatā, viņu titrē. Piesakot projektu un atskaitēs, nekas par krievu valodu un titrēšanu neesot bijis minēts. Un citos projektos, kur bijis zināms par šādu nodomu, integrācijas fonds devis zināt, ka tā nedrīkst. Vairāk nekā 36 tūkstoši atmaksājumā summa ir līdz šim lielākā kādu fonds līdz atgriezt. Atkāpes, satura dublēšana tagad vai citi risinājumi vairs neesot iespējami. Mēs esam atvērti sarunai. Man grūti gan pateikt, tas, ko mēs varam nākt pretī, ir šis te atmaksas summas sadalīšana pa termiņiem, varbūt garākā laika posmā. Tas, ka titrēšana varētu nebūt gana, Re Baltica žurnālisti saka, pat prātā neienāca. Viņu vērtējumā beidzot atrada, par ko sodīt. Vispirms mēģinot no SIF puses balstīties uz Šlesera sūdzībām, vai tik mēs neesam pārkāpuši ētiku, iefiltrējoties viņa partijā, tas neiziet cauri, tad pēkšņi izrodās, ka mēs neesam ievērojuši valodas nosacījumus, kuri vispār nav bijuši konkursā rakstīti. Arī fondā atzīst, ka subtitri nav bijuši atrunāti projekta nolikumam, bet nav pamata uzskatīt, ka titri krievu valodas saturu pārvērš par latviešu valodas saturu. Droši vien tā kļūda ir bijusi, ka jūs nepajautājāt mums un mēs nepajautājām jums. Pajautāsim abas puses tiesā beigās. Diemžēl izskatās, ka šajā situācijā tā varētu būt, lai gan mēs, protams, priecātos, ja tā nebūtu. Vispirms gan Re Baltica vērsīsies fonda padomē, kur lēmumu vērtēs atkārtot. Ja to nemainīs, tad tiesā. Dāvids Fredenfelds, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.